Labrīt, šajā trešdienas rītā mēs turpinām mūsu pārdomas par sakamvārdiem 21. Nodaļu. Šodien lasām no 19. Panta. Labāk tad dzīvot tuksnešu vidū, nekā ar niknu un ķildīgu sievu. Gudrajam namā jaukas mantas un eļļa, bet muļķis tikai tērē. Kas cenšas pēc taisnības un žēlastības, tas iemanto dzīvību, taisnību, godu. Gudrais prot iekārot varoņu pilsētu un sagāst mūrus, uz kuriem tie paļaujas. Labāk dzīvot tuksnešu vidū nekā ar niknu un ķildīgu sievu. Zelmans vairāk kārt līdzīgas lietas saka. Viņam, diemžēl, bija liela pieredze. Viņa lielākā problēma bija, ka viņam bija apmēram 1000 sievas un blakas sievas. Tas bija viņa nelaime dzīvē. Bet laimīgs ir tas cilvēks, kas atrod īstu patiesu dzīves draugu, ar ko ir prieks dzīvot kopā, ko Dievs ir devis, tā ir liela svētība. Gudrajam namā jaukas mantas un eļļa, bet muļķis tikai tērē. Tas pats par sevi ir diezgan skaidrs. Gudrs cilvēks netērē visu, bet arī uzkrāja priekš rītdienas gādā par visu savu saimi. Muļķis tas tikai iztērē visu momentā, un tad vēlāk ir trūkums. Kas cenšas pēc taisnības un žēlistības, tas iemanto dzīvību, taisnību un godu. Tas ir, ko mums vajadzētu censties. Censties pēc taisnības un žēlistības. Un ja mēs to darām, tad mēs iemantojam svētību. Tās ir tās lietas, pēc kurām mums vajag dzīties. Ja es teicu, dzenaties par priekšu pēc Dieva valstības un viņa taisnības, tad jums visas citas lietas taps piemestas. Redziet, ja mēs liekam Dievu un viņa valstī pirmā vietā, un ja mēs dzenamies pēc tā, tad mēs esam uz pareizā ceļa. Dievs gādā par visu citu. Ir daudzi, kas dzenās pēc mantas, pēc visādām laicīgām lietām un tukšu godu, un galu galā viņam nav itnikas. Gudrais prot iekarot varoņo pilsētu un sagāst mūrus, uz kuriem tie paļaujas. Nevajag vienmēr lielu spēku, lielu armiju, kādreiz vajag tikai gudrību. Gudrība ir ļoti spēcīga. Ar gudrību mēs varam panākt un paveikt daudz lielas lietas. Un tāpēc Dievvārds māca mums lūgt pēc gudrības, saukt pēc tās, meklēt to. Darīsim to tieši tagad. Tagad, kā esmu mīļais debes tēvs, paldies par nakts mieru un par jaunu dienu. Paldies par taviem vārdiem, ko tu mums dodi. Paldies par tavu lielo žēlistību. Mēs apņemamies, kungs, cīties pēc tavas valstības, censties pēc taisnības un žēlistības, censties pēc visa, kas ir no tevis. Mēs gribam likt tevi pirmā vietā savā dzīvē, meklēt vispirms tavu valstību, zinādām, ka tad viss cits lietas mums taps piemestas. Paldies, ka tu gādā par mums tik brīnišķi. Paldies, kungs, ka tu dod mums šos gudros vārdus, šo padomu katrai dienai, ka mēs varam katru dienu iesākt ar tevi un ar tavu vārdu. Tavs vārds ir dzīves un spēcīgs, tavs vārds ir mūsu dzīvības maize. Esam tik pateicīgi tev par visu, ko tu mums dodi, par visu, ko tu dari, par visu tavu gādību. Un mēs zinām savā sirdī, ka visas lietas nāk par labu tiem, kas tevi mīlē, kas pēc tev mūžīgā nodoma ir aicināta. Paldies, ka tu mums esi pēc savu mūžīgā nodoma aicinājis, un ka mēs savu ticību uz Jēzu Kristu esam tavi bērni. Paldies, kungs, svētī šo dienu. Aizlūdzam, kungs, par valdību, mēs lūdzam par tiem, kas ir augstos amatos, dod viņiem gudrību, palīdz šajos sarežģītos laikos. Aizlūdzam, kungs, par tiem, kam ir bērdas, grūtības, ciešanas, sāpes, nelaimes, uztraukums, depresija, tumšums. Kungs, apgaismo. Aizlūdzam par kādu, kas tev vēl nepazīst. Lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Debes tēvs, esi žēlīgs, esi žēlīgs. Mēs nododam visu tavās rokās, zinādam, ka tavas rokas ir labas rokas. Mēs pateicamies tev vēlreiz un godinam tavu vārdu. Un ja mēs spējam kaut ko labu darīt, kungs, tas nav mūsu nopelns, bet tas ir tavs. Tas darbs, kungs, Jēzu, viss ir tavs. Tas darbs, ko daram mēs. Un tādēļ, ka šis darbs ir tavs, tas zels un pastāvēs.
Uzklaus tagad, ka mēs kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods. Mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, miļa draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.